Un šajā brīdī mums ir pievienojusies mūziķe Elizabete Balčes. Labrīt! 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 Pirmo reizi pie mums. Jā. Un pirms intervijas jau vienojāmies, es prasīju, vai drīkst uzrunāt tevi uz tu, un tu teici, protams, tā paša saprotam. Un tāpēc arī tā arī tevi uzrunāšu, lūdzu iepazīstini ar sevi. Tu esi pie mums pirmo reizi. Nu, mans vārds ir Elizabete Balčes. Es esmu mūziķe. Ļoti tā kā daudzpusējas, varētu teikt, dziedātāja, komponiste. Un mūziķi, jo es spēlēju arī flautu. Un es nesen izdevu savu albumu, kas man jau ir sanāk otrais, jeb nu, pirmais tāds pilnā izmēra. Konarium, pareizi? Konarium. Tas esot kaut kāds dziedzeris smadzenēs. Jā, arī tā ir viena no nozīmēm. Konarium ir no latīņu valodas vārds, kas, nu jā, viena nozīme ir tas dziedzeris, kas ir starp smadzenēm. Un viņš izdeva visādas hormonus, un arī viņš ietekmē mūsu sapņu darbību. Nu, ļoti tāda interesanta lieta. Viņi mēdz saukt par trešo aci. Un kāpēc tāds nosaukums? Nu, vienā ziņā tāpēc, ka tas ir saistīts ar sapņiem, un man mūzika bieži vienāk sapņos. Un vēl tam vārdam ir otra nozīme, ko es vēl nepateicu. Tas ir medūza. Medūzas, tāds līdzīgs medūzai dzīvnieciņš, kas vēl nav attīstījies līdz savai pilnīgajai fāzei. Un viņš vēl tikai top uz to. Un viņš, tā kā viņš ieņemtu savu to, nu, pilnīgo attīstības fāzi, tad viņš peldētu ar galvu otrādi un okeāna virsmu. Medūziņš. Medūziņš. Vai tevi ir tā sajūta, ka tu vēl tikai audzi un meklē to savu piepildījumu? Jā, nu, es eksperimentēju ar visu ko. Nebūtu, es neesmu savā pilnības kaut kādā augstākajā punktā. Es tikai meklēju. Es nezinu, vai vispār kaut kad ir tāds punkts, kad ir tā kā viss, es esmu tā kā viss izdarījis. Ir acīm redzami, ka tu esi ļoti koša personība. Un tev patīk dažādas interesantas detaļas. Ja skatītāji redzētu, ja tu paņemtu mazliet savus matus nost arī. Nu, ļoti interesanti. Tev ir cindi? Jā, kaklā. Es domāju, ka mēs ir jālako nagi, ja var uzlikot nagu uz cimdiem. Bet cik, kas? Vai ne? Kur tu vēlēš šo te radošo enerģiju? Viņi ir jebkur, visur. Nu, tā kā visur ir kaut kas interesants. Kā tu teici, sapņos galvenokārt ar citu tavu mūziku iet fonā. Paskatīsimies mazliet, kāda ir tava mūzika. Kas tas ir par žanru? Es to saucu par avangardu popu vai arī neopsihodēliju. Bet starp citu, lai skatītāji zinātu, cik es esmu iepazinies ar tavu biogrāfiju, nu, visai nopietna muzikālā izglītība ir tavā kontā. Tā gan jā. Nu, es kopš bērnības jau mācījos mūzikas skolā, tad tālāk bija mūzikas akadēmija, tad es braucu apmēc programmā uz Romu, kur es apgūvusi flautu, kompozīciju, operas vokālu un arī pamācījusies džez mūziku. Divus gadus es nostudēju arī džezi nodaļā flautu. Jāatzīst, visnotaļ tāds pārpasaulīgs skanējums, saki nākamam gadam, kādi ir tevi radošie plāni? Vai varēsim tevi redzēt kaut kur arī, varbūt festivālos? Nu, par festivāliem tas jau tā kā rīkotāja ziņā, bet man būs tūra. Tas būs janvāra beigās un februārī būs tūra pa Latviju. Un to es tad arī ziņošu savos sociālos tīklos. Un pēc tam būs aprīlī būs tūra Eiropā. Tūra Eiropā, kur būs tavi pieturaspunkti? Nīderlanda, Luksemburga, Vācija, Francija. Nu, ko vēlēsim ļoti daudz radošas veiksmes un atsaucīgas klausītājs skatītājs. Mēs zinām, ka Konarium, nu pat iznākušais albums, iznāk arī apvienotajā karalistē, vai ne? Jā. Tad mēs vēlam tev startautiskas panākumus. Paldies, katru laiku būt mūsu studijā. Paldies. Paldies.